Re, viss ēters ir te! Lai arī kristiešu lielais svētki Aglonā risināsies šīs nedēļas nogalē, svētceļnieku grupas, kas uz Aglonu dodas kājām, ir ceļā jau vairāk nedēļu. Starp viņiem ir arī Rīgas un Salaspils katoļu draudža apvienotā svētceļojuma dalībnieki, ar kuru vadītāju priesteri Ilmāru Tolstovu esam pašlaik sazinājušies. Labrīt, Ilmāru! Labrīt! Labrīt! Kas pašlaik jūsu pusē? Cik tālu esat nokļuvuši? Kur atrodaties? Un, nu, droši vien, kā redzam fonā, kam gatavojaties šajā rītstundā? Jā, visiem sirsnīgi sveicien, mēs atrodamies Vītrē. Tā ir ļoti skaista vieta starp Jēkabpili un Rožupu. Un mēs tikko esam pamodušies, redz, ka bērni veic dažādus rīta vingrinājumus. Un svētceļnieki arī gatavojas rīta dievkalpojumam. Un šogad mums ir īpaši svētceļnieks, ir ļoti daudz bērni, ģimenes. Un līdz ar to mēs no rīta visi iesildamies un gatavojamies sākt dienu ar dievkalpojumu. Jā, mēs redzam, kā tur pavatīgi iesildās jums fonā. Mēs skatītājiem, starp citu, mazliet atvainojamies par šo te nelielo skanes brāķīti, bet mēs turpināsim sarunu. Cik tad īsti kilometri ir jau noiets un cik vēl ir atlicis soļot? Mēs izgājām no Rīgas, ir nu, pagājuši otrdien, 2. augustā, un kilometrus es pat īsti nezinu. Mēs visu laiku ejam, kustamies, bet es domāju, ka mēs jau esam tikuši pāri pusei. Un šobrīd mums ir kāds 60 svētceļnieki, bet beigās mēs Aglonā esam ap 100. Tā šogad mums ir tāda ļoti liela grupa, un esam ļoti pateicīgi, ka daudz cilvēku kaut vai vienu vai dažas dienas izvēlas iet šajā ceļā un mazliet piedzīvot kaut ko no paša svētceļojuma. Tu jums tā procesa laikā neplānoti pievienojas arī dalībnieki, varbūt ieraugot un aizraujoties, iedegoties, vai tomēr tas jau tā kā iepriekš bija paredzams, ka būs attiecīgs grupas lielums? Mums ir arī tādi, kas pilnīgi no malas, kas Jēkabpilī vienkārši mūs ieraudzīja un draudzē teica, mēs gribam aiziet vismaz vienu dienu. Un tas mani pārsteidz šogad, ka cilvēki tā spontāni vienkārši izvēlas iet ceļā un pievienoties. Un tas rada lielu prieku, ka mēs kā svētcinieki ar savam dziesmām lūkšanām aizraujam cilvēkus. Un arī Jēkabpilī tur bija tiešām arī tie cilvēki apkārt, kas pilsētā dzīvo. Viņa tādām izbīdītām acīm ieraugušādu grupu, 60 cilvēki iet un dzied un bija ļoti aizkustināti. Tā kā liels paldies ir Jēkabpilī, kas mums tiešām grandioz uzņēma. Neko, tas ir tiešām sirsnīgs stāsts un, protams, svētceļojums ir tāds kolosāls piedzīvojums, iespēja pārslēgt savu ikdienu pavisam citā režīmā, bet bez romantizēšanas runājot, un noteikti jau ir arī kādas grūtības, ar ko saskars. Tās pašas noberstās kājas vai, es nezinu, mugursoma par smagu? Jā, grūtības mums ir. Šogad mums Dievs svētie labu laiku, ir, nav lietus, ir arī silts, varbūt dažas dienas karstas. Bet es domāju, tas, ko piedzīvo cilvēku Ukrainā, šī kara laikā ir daudz lielākas grūtības. Un mēs šodien arī šajā svētceļojumā visas savas ciešanas grūtības upurējam veltam par tiem cilvēkiem, kas Ukrainā cīnās par savu brīvību, kas aizstāv savu zemi. Mēs tiešām vēlamies lūgt, lai iestājas miers un lai Ukraina var atgūt savas zaudētās teritorijas un lai mēs atgriežamies pie miera, pie dialoga, pie sapratnes. Tāds ir mūsu šīs svētceļojuma galvenais mērķis un mēs no visas sirds lūdzam par mieru, par Ukrainu, par to, lai beigto šis karš un iestātos sadraudzību, iestātos mīlestību cilvēku starp. Par to noteikti mēs visi varam lūgt un arī turēt īkšķi. Starp citu, ja mēs par jūsu dienu vēl pabeidzam, tad nu, tagad sāksiet ar dievkalpojumu, kā sacījāt, pēc tam tad ir gājiens droši vien, tad ir pusdienas, tad ir vēl kāda lūkšana. Kāds ir tas rituma blīvums, cik daudz jums ir citas lietas, kas ir tomēr jāpagūst arī apstājoties, padarīt nevis tikai soļojot uz priekšu? Jā, dievkalpojums parasti ir baznīcās, bet tā kā šajā apkārtnē nav ne katoļu baznīcas, ne arī pat luterāņu baznīcas, kur mums arī šeit tad notiek dievkalpojumi. Mums ir šeit tāds altārīts, kas ir sagatavots, un mēs jau gatavojamies šeit sporta zālē uz svēto misi. Un tas nav tā kā normāli, parasti ir vajadzīga sakrāla telpa dievnams, bet tā kā mums svētceļojumā nav tādas iespējas, tad mēs ierīkojam altāru šeit pat skolā un šeit arī svinēsim dievkalpojumu. Bet, protams, nav tikai lūkšanas, ir arī sadraudzība, ir sarunas, ir prieks, ir dziesmas un ļoti svarīgs arī vakarā tādas kopā būšanas. Mums arī svētceļnieki sadalīt 5 mazās grupās, kur katrai grupai ir sava tēma un ja mūs redz kādi no Jasmuižas, jeb Aizkalnes, varat piekdienas vakarā nākt
uz šo te Jasmuižas klubu, un tur mums notiks teātris, mēs rādīsim svētiem laikā sagatavotas iespaidojumus par svētiem. Tā kā visiem Jasmuižies šiem aizkalniešiem sirsnīgs sveiciens un gaidām jūs 12. augusta vakarā piekdien Jasmuižas tautas namā, kur mēs rādīsim piecas spēcīgas izrādes, ko būs iestudējuši mūsu dārgie svētsinieki. Es ceru, ka viņi jau gatavojas un jau iesildās šim svarīgiem.